Labdien, Latvija! Labdien, Latvijas iedzīvotāji, Latvijas pilsoņi! Es pārstāvu partiju Tautas kontroli. Mūsu dzimtenē ir 5 vēlēšanu apgabali. Mūsu saraksts ir numur 5. Kāpēc es, Rihards Jablokovs, Tautas kontrols partijas priekšsēdētājs, stāvu šeit? Kāpēc es piedalos vēlēšanās? Ežens Finks, Rīgas gaišreģis, piedzimušais 1885. Gadā, teica un pareģoja, ka pie varas nāks bijušie komunisti, būs ļoti daudz runas par brīvību un neatkarību. Bet visi tas būs meli. Nelikumīgā ceļā tiks iegūti lieli līdzekļi un latvietis tiks padarīts pa nabagu. Bet tas viss mainīsies. Nāks kā pavasara ūdeni, jaunais spēks, un viss tiks vainīgie sodīti, naudas atgrieztas, un Latvijā sāksies atzimšana. Es negribu teikt, ka tieši Tautas kontrole ir tieši tas jaunais spēks, kurš ir tik liktenīgs un tik svarīgs šajā brīdī priekš mūsu dzimtenes. Bet sēžot mājās pie televizoriem, dzerot tēju, skatoties ekrānā un lasot avīzes, un vienkārši gaidot to jauno spēku, viņš Tāpēc tie cilvēki, kas nav zaudējuši ticību, kuriem ir dots spēks un kuri saprot, ko jādara, viņiem vajag apvienoties, un tāpēc arī ir izveidota partija Tautas kontrole, kuras mērķis ir pārņemt kontrolē situāciju valstī un mainīt mums visiem par labu. Pie varas nāca otrā šķiras cilvēki pēc morāles novērtējuma. Nesodīti visus 20 gadus ir valdījuši mūsu zemē. Mēs paši viņus ievēlējām. Mēs ievēlējām, bet arī mūsu spēkos ir to mainīt. Es nerunāju no kasetes, es runāju dzīvajā. Šodien it īpaši latvietim sāp sirds. Cilvēki nevēlās iet uz vēlēšanas iecirkņiem. Es esmu runājis ar daudziem cilvēkiem, it īpaši laukos. Visus gadus viņi ir gājuši, visus gadus šie cilvēki bijuši aktīvi. Viņi ir tagad sašutumā. Viņi saka, mēs nevēlamies nākt, mēs jūtamies piemānīti. Un sirdīs dzīvo bailes, jo arī atstāt savu dzimteni vienkārši uz nezināmu likteni šie cilvēki arī nevēlās. Vecie spēki šos cilvēkus neinteresē, bet jaunos spēkus vēl nav pamanījuši, jo jauniem spēkiem nav tik daudz lielu līdzekļu un miljonu latu, lai tērēt savā reklāmā. Jaunie spēki tas ir cilvēki, kuri nav nekad bijuši politikā, nav sēdējuši Saeimā un negrib stāvēt malā. Tautas kontrole ir jaunais spēks. Saraksts numur 5. Vecie spēki partijas ir izveidojuši apvienības, mainījuši lozungus, mainījuši savus nosaukumus. Viens otrs pilsonis varbūt maldināts, viņam liekas, ka tas ir jaunais spēks, bet tur ir tās pašas sejas, klāt nākušas vēl atsevišķas pazīstamas sabiedrībā sejas, un apvienojot spēkus, viņi baidās, ka netiks pāri 5% robežai, un ar visiem spēkiem grib palikt pie varas. Grib turpināt sūkt asiņas no mūsu valstis, jo savādāk izdzīvot viņi vairāk nemāk. Tie 20 nesodīti gadi pieradināja viņus tā dzīvot, patērēt, bet neradīt. Kur mēs esam novesti un nodoti? Svešzemnieku atkarībā, milzīgajos parādos, iegūstot neatkarību, mums nebija neviena parāda. Mēs beidzot bijām pie mūsu smagās un sarežģītās Latvijas vēstures patiešām brīvi, un mūsu rokās bija viss, lai izveidot plaukstošu un attīstītu valsti. Mums maksā kompensācijas ārzemnieki, lai mēs nezvejojam zivis, lai mēs neaudzējam cukuru, lai mēs neko nedaram. Pa smieklīgām naudām viņi labprāt iegādājās mūsu zemi. Siguldā līdz 90%
pieder ārzemniekiem, svešzemniekiem zeme. Kāpēc mūsu iedzīvotājs, mūsu pilsonis pārdot pa tik lētu naudu to zemi, jo viņš ir novests līdz tam stāvoklim, ka neliela summa viņam liekas jau ļoti liela? Latvijas iestāšanas Eiropas Savienībā no valdošo puses mums savu laiku bija pasniegt, ka liels sasniegums. Tautas kontrole neuzskata, ka tas ir sasniegums, tas ir vienkārši process, un sasniegums tas būtu tajā brīdī un tajā momentā, ka tie nosacījumi, uz kuriem mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, ir patiešām par labu Latvijai. Nevis ir apdraudoši mūsu ekonomiku un noveduši līdz tam, kad ārzemju kapitāls ļoti viegli pa mazu naudu iegūst mūsu infrastruktūras. Nekad Latvijā nebija tik daudz cilvēku pie miskastēm. Veselas strīpas cilvēku iet un meklē ēdamo. Lauki ir tukši, darba nav. Tēvi un mātes jauni gados ir spiesti pamest savus bērnus un braukt pelnīt naudu. Es runāju nesen ar cilvēku vārdā Ivars no Kurzemes, no Liepājas rajona. Es saku, tu gribi braukt prom? Viņš saka, nē, bet es esmu spiests braukts. Mājās paliek trīs bērni. Cilvēks grib dzīvot savā dzimtenē, bet viņam šobrīd nav tā iespēja. Mums melo. Premjerministri mums stāstīja, ka mēs strauji attīstamies, ka mēs esam Baltijas tīģeris un ka mēs visstraujāk no visām jaunajām Eiropas Savienības valstīm tuvojāmies pasaules dzīves līmenim. Viss ir meli. Kurš latvietis, latvis, vēlās klausīties to tālāk? Kas būs pēc 2. Oktobra? Kas būs, ja paliks vecie spēki un netiks ievēlēta jaunie? Tiks celti nodokļi, tiks celti komunālie maksājumi, nebūs samazināta valsts struktūra, un mūs turpinās iedzīt atkarībā no svešzemniekiem. Es aicinu, cienējamie skatītāji, Latvijas iedzīvotāji, Latvijas pilsoņi, balsojiet par tautas kontroli. Tas ir jauns spēks. Balsojiet Kurzemē par Elitu Kosaka. Viņa šobrīd jau cīnās par vietēju iedzīvotāju tiesībām. Balsojiet Kurzemē par Jelenu Garbuzovu no Ventspils. Balsojiet Rīgā par Anatoliju Ramaņuku un Normundu Grostiņu. Balsojiet Vidzemē par Rihardu Jablokovu, par mani un par Igoru Tračumu. Balsojiet Latgalē par Maiju Zālīti, viņa cīnās, lai tiesātu vainīgos. Balsojiet Zemgalē Ainaru Komarovskis. Mēs esam jauna komanda, mēs vairāk nestāvēsim malā, mēs esam uzsākuši šo cīņu un mēs neatstāsim savu dzimteni. Mēs zinām, kā izveidot valstī tā, lai šeit attīstītos ekonomika. Mēs atcelsim ienākuma nodokli iedzīvotājiem un palielināsim uz 25% algas. Mēs izveidosim tādu vēlēšanu sistēmu, ka deputātus varēs atsaukt. Nākamo saimu mēs gribam samazināt līdz 40 cilvēkiem. Mēs nodrošināsim tā ar nodokļu sistēmu, ka šeit cilvēkiem būs izdevīgi investēt naudas. Tā ir mūsu programma. Tautas kontrole saraksts numur 5. Esat uzmanīgi, jo saraksti ir 13. Un no viņiem ir jāizvēlās jaunie spēki. Tā būs jūsu izvēle. Es aicinu jaunatni nesēdēt mājās, jo jaunatne ir ļoti stipri noskaņota nenākt. Es esmu daudz runājis tieši ar latviešu jaunatni, ar meitenēm un zēniem. Viņi saka, mēs negribam, nevēlamies nākt. Nākat. Šajā saimā, šajās vēlēšanās ir izvēle no jauniem spēkiem. Es jūs ļoti aicinu. Es aicinu arī cilvēkus, kas ir pieauguši un pensionārs būt aktīviem. Nākat, saraksts numur 5. Katrā apgabalā, Rīgā, Latgalē, Kurzemē, Vidzemē un Zemgalē ir tautas kontroles pārstāvi. Mēs apvienosim visus stiprākos spēkus. Mēs aicināsim visas stiprākās personas, jo valstī vēl ir arī godīgi cilvēki. Es piedāvāju un aicinu balsot par tautas kontroli. Paldies!